Julija Zakirova ir Latvijas džeza dziedātāja komponiste, kura tagad nāk klajā ar savu pirmo singlu no ziemā gaidāmā albuma. Paralēli viņa turpina komponēt savu oriģinālu mūziku, kā arī izpildīt un ierakstīt citu latviešu komponistu skaņdarbus. Julija Zakirova kopā ar ģitāristu Jāni Pastaru šorīt ir pie mums viesos. Labrīt! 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 Prieks redzēt tāds radošs noskaņojums, radošas darbības. Es saprotu, vasaras izskaņā, rudens sākumā ir iesākušās. Kādas ir sajūtas? Viss noteikti tā, kā es iecerējos pat labam. Īstenībā viši tā kā aizkāvējās, kā vēl liekas. Ja? Bet tomēr, cik es tagad redzu un saprotu, ka viss tomēr notiek laikā. Tad, kad tam bija jānotiek laicīgi. Un tā mēs, protams, gribam vienmēr sasteikt visus tos procesus, bet... Nevienmēr visu var ieplānot, vai ne? Tieši tā. Man liekas, džezā ir tīpaši. Mēs esam džezu mūzici, un tā improvizācija tomēr ir tā galvenā tēma. Un es vienmēr skatos, ka manā dzīvē tā vienmēr arī sanāk. Tomēr es kaut ko gribu pa plānu, un pēc tam sanāk improvizācija. Bet tas nozīmē, ka patiesībā jau visu laikā notiek arī gaidot jauno albumu un strādājot pie tā? Vai improvizācija notiek arī tur? Nu, vai tur ir tāda skaidra rāmi noteikti gan tematikā, gan laikā? Ziniet piemēram. Kā, mēs no sākuma labi varbūt ieskriesi biši par to albumu, Jā. Bet tomēr parādās par singlu. Albuma lietas ir tā, ka mēs plānojam viņus vairāk etniskāk taisīt, ja? Mūzikas ziņā. Un tomēr, kad sākams vairāk strādāt ar Andri Buiķi pie tā albuma, tas ir albuma producents un singla producents, ja? Tad sanāca, tas skanējums pamainījies uz 80. 90. Gadu stilu, apmēram tā. Tās viņš arī izklausīsies un izskatīsies. Jā. Dancing Umbrellas, dejojošie lietussargi, latviešu valodā varētu teikt, nu, kāds ir tur tas vēstījums šim singlam, kas ir tas pirmais vēstnes no albuma? Jā, tas ideja par Dancing Umbrellas radīšanu sākās Dublinā. Es tur dzīvoju un mācījos tajā momentā. Un Dublinā vienmēr tieši tā. Dublinā vienkārši nepārtraukti iet lietus. Un es vienā brīdī vienkārši sajūtos to, kad manī tik spīd iekšā, ka tas lietus man vienkārši tik patīk. Un tie apkārt staigā cilvēki ar lietussargiem. Un tāda sajūta, ka viss dejo apkārt, ka tev iekšā spīd. Un laikam tā bija tā galvenā ideja, dziesmas ideja. Kas apliecina, ka svarīgi ir nevis laikapstākļi, bet paša attieksme, paša sajūta. Tieši arī tā. Tas, kā tu esi ekipējies laikapstākļiem atbalstoši. Bet pašai gandarījums par to pirmo singlu. Jā, jā. Par ko visvairāk ir tas gandarījums? Ka ir izdevies, ja to solīt, droši vien spert arī albumu tūmā. Nu, vispār man, godīgi sakot, man vairs arī vēl pagaidām neticās, ka tas viss ir noticis. Un es tā kā vairāk, ok, labi, iznāk un tā, jo tas ir tik ļoti gaidīts process. Un paldies arī Dāvim Bindemānim, ka viņš piekrita un izpalīdzēja man bišķi tā kā ar harmonijas lietām un bēda piedziedājuma daļu. Un paldies Aleksandrai Līnai, ka viņa izklausot manu to visu stāstu, par ko ir šī dziesma, viņa uzrakstīja tik skaistus vārdus. Mēs šo stāstu esam gatavi dzirdēt. Jā, šorīt caurvīs mazliet tāds pelēkais tieši, tonis. Tieši. Tāpēc mēs sagaidām krāsainas akcentus. Lūdzu. Dancing alone with your personal ghost. He suddenly turns out to love you the most. You step on his feet and it's starting to rain. The soundtrack of raindrops is simple and plain. It's perfectly clear he's leading the tune. It's rain falling harder this wonderful noon. The lyrics are wasted, this dance needs no words. The weather is playing its harmony chords. Turn around to see, there's something happening behind. Miracles there and you don't mind. These are your umbrellas and they're dancing out of sight. Colored by shiny rays of
of light. Lūkādās ar džēza noskaņās mēs šorīt pabeidzam. Uzreiz krāsainākas noskaņās. Jā, pavisam noteikti. Paldies, paldies mūziķiem, sirsnīgs paldies.